Platforma, kuras bibliotēka ir izstrādājusi Francijas ārlietu ministrija, un tā ir kopīga Francijas institūta tīklam visā pasaulē vairāk nekā 100 valstīs. Digitālajai bibliotēkai var piekļūt no jebkuras vietas savā datorā, planšetdatorā vai vietālrunī vietnē kuras.com. Sadaļā Lire, lasīšana pieejama preses izdevumu daiļliteratūra, komiks, publikācijas sociālajās zinātnēs. Lai lasītu jūsu izvēlēto preses izdevumu, ir jānoklikšķina uz tā attēlu un jāseko turpmākajām norādēm. Jānoklikšķina uz uzrakstu konsultē le document, skatīt dokumentu. Tad aktivē šo magazīnu, jāaktivizē šīs žurnāls, jāapstiprina tā pievienošana bibliotēkai un jāķers pie žurnāla lasīšanas. Savukārt, lai lasītu jūsu izvēlēto grāmatu, kādu no jaunākajiem romāniem, jauniešu romāniem, detektīviem, grāmatu par vēsturi, ekoloģiju vai filozofiju, jums ir jānoklikšķina uz izvēlētās grāmatas, tad uz Accès de le document piekļūt dokumentam un telešaržē, lai jau pielādēt. Grāmatas lasīšanai ir atvēlēta 21 diena. Informējam, ka atsevišķi e-grāmatu lasīšanai nepieciešama speciāla programma. Un, ja kāda no grāmatām jums ir īpaši iepatikusies un vēlaties to pavēstīt ar citiem lietotājiem pasaulē, aicinām dalīties ar to savos iespaidos komentāru sadaļā. Sadaļā Ekutē klausīšanās atradīsiet dažādu žānu mūzikas izlasi no branča hiphopa līdz par klasiskajai mūzikai, kā arī dokumentālo raidījumu un konferenču ierakstus. Piemēram, lai klausītos kādu mūzikas albumu, noklikšķiniet uz tā, pēc tam noklikšķiniet uz ecouter.bon un atsevišķā logā tiks atvērts dziesmu saraksts. Un ja jums šis albums iepatīkās, varat to pievienot savai izlasei, noklikšķinot uz ajouter à ma liste pievienot sarakstam. Savukārt sadaļā Regardez skatīšanās varat skatīties dažādus videoklipus, piemēram, animācijas filmas, koncertu ierakstus un dokumentālās filmas. Un tā, piemēram, lai skatītos animācijas filmu, noklikšķiniet uz Fiction filmas, izvēlēties videoklipu, kuru gribat skatīties, un nospiediet atskaņošanas pogu. Varat skatīties videoklipu arī pilnekrāna režīmā. Nākot sadaļā Prendre apguve digitālā bibliotēka kultūrtēka jums piedāvā apgūt vai uzlabot franču valodu, pildot interaktīvus ar valodas apgūves aizdītas uzdevumus, kā arī lasīt tieši jūsu franču valodas līmenim pielāgotu daiļliteratūru. Tāpat šeit ir pieejams visdažādākās pašmācības programmas, ar kuru palīdzību jūs varat apgūt, piemēram, jaunas datoru prasmes iemācīties zīmēt vai pat spēlēt mūzikas instrumentu. Sadaļā Žunes ir apkopoti materiāli bērniem un jauniešiem, preses izdevumi, komiksi, mūzikas ieraksti, interaktīvās grāmatas un izglītojošu videoklipu. Piemēram, lai lasītu interaktīvo grāmatu, ritiniet līdz sadaļai Ligozantava CIF, interaktīvās grāmatas, izvēlieties kādu no grāmatām un noklikšķiniet uz konsultēļa dokumentu, lasīt dokumentu. Kad grāmata ir ielādēta, klikšķiniet uz interaktīvajiem elementiem, lai lasītu un klausītos tekstu. Kļūt par digitālās bibliotēkas Kultūrtek lietotāju. Lai izmantotu digitālo bibliotēku Kultūrtek, jums ir nepieciešams dators, planšetdators vai viedtālrunis, kas ir aprīkots ar interneta pieslēgumu. Nonākot interneta vietnē Kultūrtek.com, jādodas uz lapas augšējo stūri sadaļa Connection – pievienošanās. Pirms sāk darbu ir jāpierakstās. Tas notiek noklikšķinot uz sadaļas sanskrīru – pierakstīties. Jāaizpild pieteikuma anketu. Uzreiz savā e-pastā saņemsiet apstiprinājumu vēstuli, kas nozīmē, ka jūsu koncerts ir veiksmīgi izveidots.
Tādējādi izveidoto lietotāju vārdu un paroli varēsiet izmantot katrā digitālās bibliotēkas Kultūrtek lietošanas reizē, tos ierakstot lodziņos lapas augšpusē un noklikšķinot uz pogas Connexion pieslēgšanās. Digitālajā bibliotēkā Kultūrtek meklējat, ko konkrētu varat izmantot meklēšanas funkciju. Pieņemsim, jums ir jāveic pētījums par Claude Lévi-Strauss darbiem. Ierakstiet meklētājā Claude Lévi-Strauss. Meklēšanas rezultātu kreisajā malā varat atlasīt, kādu veidu dokumentu meklējat, piemēram, rakstu, atcikļu vai digitālo grāmatu Vīglanu Lévi-Strauss. Pēc tam izvēlieties vajadzīgo dokumentu, noklikšķinot uz tām. Savukārt, ja nemeklējat neko konkrētu, bet vēlaties apskatīt visu piedāvāto materiālu klāstu, noklikšķiniet meklēšanas lodziņā, lai tas būtu tukšs, un noklikšķiniet uz lupas ikonas. Kreisajā malā varat atlasīt materiālus pēc to veida, autora, izdevēja, tēmas un citām iespējām. Ja jums ir kādi jautājumi par reģistrēšanos vai materiālu lietošanu, droši rakstiet uz Mediatekas e-pastu vai zvaniet, un mēs jums palīdzēsim. Atgādinām, ka esat laipni gaidīti Francijas institūtu Mediatekā Rīgā Elizabetes ielā 59, kur varat izmantot materiālus uz vietas vai, noformējot Mediatekas karti, paņemt tos uz mājām. Kā arī aicinām sekot Francijas institūtu jaunumiem mūsu Facebook, Twitter un Instagram lapās. Uz tikšanos digitālajā bibliotēkā Kultūrtek. Apientu!